Pedinho, Bulldog, pedinho. Pode. Ostaje krusto, krusto, bote, krusto. Krusto ostaje se. Krusto ostaje, skotr nje mjesto tam ruka. Buďte, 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 buďte. E outra. Mais essa aí. Não agolei Bulldog, povalo. Vienrocīti uztais buķi. Mierīgi buķi, nesteidzies. Pēdējā tev visticamāk cīņa, pabaudu cīņu. Pabaudu cīņu, buķi. Mēģini uzgriezt viņu. Uztaisi krustu uz kājām. Krustu uztaisi uz kājām. Uz kājām uztaisi. Buķi uz kājām. Buķi kājas paņem. Nu. 10-2.